Labdien! Šodien jums pastāstīšu par to, kā izveidot savienojumu starp serveri un klientu Pythonā izmantojot soketus. Tātad šeit var redzēt divas programmas. Pirmā programma, ko apskatīsim, ir serveri, tā programma. Kāds rindiņš ir nepieciešams, lai izveidot vienkāršāko serveri. Tātad sākas ar to, ka tiek importēta soket biblioteka, lai tā programma saprast. Dažs tās rindiņas, kas ir attiecīgi soketiem, soket objektu izveidošana. Tad tiek piesaistīts šim serverim IP adrese. Tad tiek izvēlēts rezervēts porta slots, ar ko pievienosies šis klients. Gan hosta tā IP adrese un porta adrese vai tiek piesaistīta klāt soketam. Un tālāk šeit ir rindiņa, kas nozīmē, ka tagad serveris gaida nākamo rindiņš izpildīs tikai tad, kad klients pievienosies. Tās rindiņas ir, kad tad, kad klients pievienosies, viņš to automātiski, ja būs pareizes ports, viņš akceptēs. Tad viņam iznāks, ka parādīsies šeit rindiņa, kad mēs esam saņēmuši savienojumu no klienta ar tādu adresi noteikta. Un tad tiks aizsūtīts klientam, kad paldies, lai viņš zinātu, ka viņš ir savienojies, pievienojies klāt serverim, ka paldies, kas ir pievienojušies, lai viņš zinātu, ka viņš ir pievienojies. Un tad savienojums tiek aizvērts. Tālāk apskatīsim otru programmu, kas ir tā klienta, kā izskatās klienta, no klienta uzstāv programmu, lai viņš varētu pievienoties tam serverim. Tagad atkal tiek tā biblioteka importēta, tiek izveidots soket objekts, tiek tā pati hosta adrese tiek piesaistīta, tas pats ports, kurš tika rezervēts tajā serverī, ar kuru tiks veikts tas savienojums. Tad tiek izveidots tas savienojums, izmantojot gan hosta IP, gan porta adresi. Tad šeit tiek izprintēts tas, ko saņēma no servera, no servera puses, kas ir vadies par savienojumu izveidošanu. Tagad nodemonstrēšu, kā tas izskatās, kā tas praktiski izskatās. Tātad pirmā mēs palaižam serveri. Serveris ir palaists, pēc tam mēs palaižam klientu. Tātad te var redzēt, ka serveris ir saņēmis savu pieprasījumu pievienoties no klienta ar tādu portu. Un šeit var redzēt, ka serveris ir atsūtījis to, ka viņš ir veiksmīgi pievienojies serverim. Tas arī viss.